Labdien! Mani sauc Henriete Verhovstīnska, un es sveicinu jūs 100 gramu kultūras diskusijā, sarunu festivālā Lampu uz sabiedrisko mēdīju skatuves. Mūsu diskusijas temats ir piemineklis Uzvaras parkā, mākslas un vēstures krustugunīs. Un es ceru, ka skatītāji un klausītāji man piedosies, dažkārt pa vecam nosaukšu šo piemineklu par Uzvaras pieminekli, jo par okupācijas pieminekli tas vēl nav pārdēvēts. Kopš Ukrainas kara sākuma daļa sabiedrības vairs nevar izlikties neredzam Uzvaras parka pieminekļa smaili Pārdaugavā. Padomju varas pasūtītā māksla, kuru radīja tēlnieki Ļevs Bukovskis un Aivars Gulbis, par 3 gadu 10 ir pārdzīvojusi savu varu, savu pasūtītāju. Un kāpinot Krievijas propagandas jaudu, šobrīd Ukrainas kara kontekstā, piemineklis, diemžēl, ir apaudzis ar jaunu lomu, ar Krievijas agresijas simbolu, jeb Krievijas agresijas telpiskā iemiesojuma lomu. Vai ideoloģiskā māksla ir māksla tikai ar citu vēsturisko kontekstu, vai tā ir māksliniecisks propagandas ierocis ar derīgumu termiņu? Vai iznīcinot jebkuru mākslas formu, mēs kļūstam par barbarisku sabiedrību? Šie būs jautājumi, kas jau ir sacēluši vētru sociālajos tīklos, un par kuriem mēs runāsim šajā sarunā ar maniem sarunu biedriem. Māru Lāci, Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktori. Labdien, Māra! Labdien. Ar Līnu Birzaku Priekuli, kas ir mākslas pētniece un Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstāžu kuratori. Sveika, Līna! Labdien! Ar Igorgu Benko, filozofu. Sveika, Igor! Un ar Kristapu Gulbi tēlnieku, arī Uzvaras pieminekļa autora Aivara Gulbija dēlu. Sveiki! Pieminekļa pamata uzdevums ir kalpot sabiedrībai par atmiņas uzturētāju un par atgādinājumu. Un tieši šāds uzdevums tika dots 70. Gadu beigās tēlniekiem Ļevam Bukovskim un Aivaram Gulbim. Viņiem bija jāatzīmē sarkanās armijas uzvara Otrajā pasaules karā. Un 1985. Gadā atklātais piemineklis pēc neatkarības atgūšanas Nacionālā kultūras mantojuma ekspertu vērtējumā neatbilda iekļaušanai valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstā. Un pārvaldes vadītājs Juris Dambis vēstulē raidījumam Kultūršoks rakstīja, ka tā ir sava laikmeta politiskās varas propagandas izpausme ar viduvēju, mākslas un arhitektonisko vērtību. Un man ir jautājums maniem sarunas biedriem. Ja Uzvaras parka piemineklis nav valsts aizsargājuma māksla, vai tā ir māksla? Sākšu ar Kristapu. Man garīgi stālinājis, mācījos garīgi Stalinas mākslas akadēmijā. Man bija tas lielisks pasniedzējs profesors Boris Bernšteins, mākslas zinātnieks. Un tad, kad viņam prasīja, kas ir māksla, viņš teica, iedomājieties vīnogu ķekaru. Un jūs ņemat pa vienai odziņai nost, un kurā brīdī tas vairs nav vīnogu ķekars, bet tas ir kaut kas cits. Tas ir tāda pat atbilde man būs, kas ir māksla, vai māksla ir tas, ko apstiprina kāda komisija, vai tā vairs nav māksla. Manuprāt, tas ir liekas jautājums. Arī attiecībā uz pieminekļu Uzvaras parkā? Nē, nu kā, nu vai tā ir māksla, vai, vai kaut bet kas ir māksla? Bet jūs varat kā mākslas darbu? Vai kaut kas ir māksla, vai nav māksla, to nenosaka kāds lēmums. Nu, bet jūsuprāt? Protams, jebkurš objekts, mākslas objekts pilsētu vidē arī ir māksla. Vienalga, vai krēsls, vai sols, vai piemēram, cēsu mākslas piemineklis. Ja? Jebkura mākslas aktivitāte sabiedriskā telpā arī ir māksla. Vienalga, vai viņi ir ilglaicīgi vai īslaicīgi. Viņi var ilgt arī 2 sekundes, tas ir mākslas objekts. Lācis kundze, kā jums šķiet, vai Uzvaras pieminekls ir mākslas darbs? Es domāju, ka pavisam noteikti, ka tas ir mākslas darbs. Tas ir, protams, ir jautājums par to, kā mēs viņu vērtējam un, teiksim, kādas kvalitātes izceļam. Bet es pilnībā piekrītu Kristapam Gulbim par to, ka šādi veidoti objekti vai ansambļi vai atsevišķi, nu, kā saka, atsevišķi pēli, tā ir māksla, nenoliedzam. Līne, kurā brīdī piemineklis ir tikai piemineklis, bet kurā tas kļūst par mākslas darbu?
Jā, Henrieta, paldies. Jūs uzdodat ļoti sarežģīts jautājums, kas ir māksla un kurā brīdī kaut kas kļūst par mākslu. Tie ir tādi milzīgi neatbildami vai, jautājumi. Bet runājot tieši, varbūt koncentrējoties uz šo pieminekli, manuprāt, tās komponentes, kas ir apkārt šim te piemineklim, ir ļoti dažādas un nenoliedzami, ka viena no šīm komponentēm pavisam noteikti ir arī kultūra vēsturiskā vērtība. Citas komponentes, protams, ja mēs domājam par to, ka tā ir tātad šī te padomi monumentālā tēlniecība, būtībā propagandas māksla, tad mums ir jāņem vērā gan šie te rituāli, kas notiek, kas arī ir sastāvdaļa šī te pieminekļa, tātad rituāli, kas notiek šī telpā ap šo pieminekli. Es domāju, 9. māja notiek. Jā, mums ir jāņem, protams, vērā arī šī te pieminekļa rašanās konteksts un ko tas nozīmē vēsturiski un ko tas nozīmē tagad. Mums ir jāņem vērā pasūtītāja, tātad pasūtītāja un izpildītāja varas attiecības un kā šīs varas attiecības arī izpauž šobrīd un kā šis piemineklis tiek izmantots. Bet tas ir ļoti sarežģīts jautājums vispār, kas skar ļoti daudzus publiskās telpas mākslas darbus. Tādēļ, ja jūs man jautājat, vai šis piemineklis vai viena no tām vērtībām ir šī te kultūra vēstures un vai tas ir mākslas darbs, tad jā, pavisam noteikti tas tā ir. Igor, jūsu viedoklis. Nu, man kā filozofam, un filozofiem ļoti patīk uzdot jautājumus, gribētos būt jautāt, kādi ir tie iemesli, kāpēc mēs apšaubām, ja? Ka šīs objekts ir māksla. Un... Tāpēc, ka mākslas darbam kā jēdzienam ir pozitīvs vēstījums, bet uzvaras piemineklis ir apaudzis ar daudz negatīvām nozīmēm. Taisnība, bet manuprāt, jau no arī no pārējo dalībnieku teiktā izriet, ka māksla mēdz būt dažāda, ja? Un propaganda. Arī var pieņemt mākslas formas, un es domāju, kā muzeja, it sevišķi darbinieces ļoti labi zina, ka kolekcijās arī ir dažāda veida, arī tādi politizēti materiāli uzglabāti. Un no šī viedokļa es gribētu teikt, ka jā, varbūt tā ir, mēs nezinām, vai tā ir laba māksla. Varbūt tā ir slikta māksla, jā, bet tas, ka šis objekts ir veidots, teiksim, tā laika, mākslas institūciju kaut kādā nu, tiešā kontrolē. Ja? Attiecīgi, ka nu, tie cilvēki, kur to izstrādāja, bija arī mākslinieki, vai ne, ar attiecīgu kvalifikāciju. Un, sava laika labākie mākslinieki. Jā, bet, protams, jautājums ir atvērts par to. Manuprāt, ir svarīgi arī šajā jautājumā tā kā, saskatīt to problēmu. Tas ir ļoti interesanti, ka ir šī problēma, ka mums varētu nu, nepatikt tas fakts, ka šī arī ir māksla. Mums ir intuitīvi, varbūt dažiem gribas teikt, nu nav, tā ir propaganda un viss. Bet tur tā lieta, jā, ka mums, manuprāt, ir jāspēj pieņemt, ka māksla mēdz būt problemātiska, māksla mēdz būt sarežģīta, nepieņemama varbūt. Jā, un tas ir ļoti labi, ka mēs tieši šajā gultnē runājam par pieminekli. Man ir liels prieks piedalīties diskusijā, kur par šo pieminekli tiek runāts no šī tieši kultūras un mākslas aspekta. Mākslinieki bieži vien neredzamo padara redzamu, pievēršot uzmanību politiskām, etniskām problēmām, vides dažādiem jautājumiem. Un, piemēram, viens no tādiem piemēriem ir anonīmais mākslinieks, noslēpumainais ielu mākslinieks Banksijs, kura vēstījums vienmēr ir politiski uzlādēts. Un ir otra, tā teikt, varētu teikt, nometne. Mākslinieks strādā, lai radītu un uzturētu konkrētās varas politisko doktrīnu. Vai šāda tipa politiski uzlādēta māksla, ja propagandas māksla, Kristap, vai tā māksliniekam var būt viņa mākslinieciskās ieceres izpausme, vai tā vienmēr ir iespēja vienkārši nostiprināt savu statusu un nopelnīt? Es domāju, ka sākot jau no renesanses laikiem mākslinieki ir izpildījuši pasūtījumus. Un jebkurš pasūtījums ir pasūtītāja gaume un tas, ko pasūtītājs grib. Pasūtītāji var būt ļoti dažādi. Arī, ja jūs pasūtiet arhitektam māju, jūs varat pateikt, ne, nepatīk tie kvadrātīgie logi, es tur gribu tādu vienu lielu ovālu pa vidu. Un tad jautājums, vai tas arhitekts teiks, ne, nu, tai mājai, nu, gluži tāds, tur tāds tā kā, nu, nevajadzētu tāds būt, tur neder tas logs tur iekšā. Un tad, cik tas mākslinieks pakļaujās pasūtītājiem interesēm, tam nav nekāds sakars. Vai tas ir politisks pasūtītājums, vai tā ir CSOLS fabrika, kas pasūta sev kādu objektu, nu, piemēram, ja?
Ja, pēc būtības vienmēr ir jautājums par to mākslas, teiksim, mākslas faktu, ja angliski saucam artefaktu, vienalga, tas ir vizuālā mākslā vai tas ir literatūrā, tas ir vai muzikā, ja? Tas ir zināmā mērā tāds kopdarbs ar pasūtītāju un autoru. Pilnīgi brīva mākslas izpausme ir tad, ja tu taisi izstādi, piemēram, galerijā, ja tā galerijai nav savs uzstādījums. Bet te vēl nāk klāt propagandas moments. Propaganda ir visur. Propaganda, nu, ja mēs paskatāmies atpakaļ vēsturē, piemēram, ja, jau sākot no krusta kariem uz Jeruzālēmu, ja, tik būvētas kristiešu baznīcas, nozīmē iezīmē vietu. Visi tie objekti, vienalga vai tā ir arhitektūra vai tā ir māksla, tie iezīmē telpu, kas piedara kaut kādai ideoloģijai vai etnosam vai kaut kādai apvienībai, pilsētu apvienībai, vienalga kāda politiskai apvienībai. Tie darbi vai tie darbi, kas atrodas pilsētu vidē, ļoti bieži, izņemot atsevišķus, teiksim, Latvijā ļoti maz tādu darbu, kas nenes to sabiedriski nozīmīgo aspektu. Viņi visi pēc būtības ir veltīti kaut kam vai kaut kam, kas ir vērtīgs. Ko tā sabiedrība uzskata par vērtību. Ja mainās vērtības, mainās arī attieksme pret to, un tas ir ļoti, ļoti normāli. Māra, vai jūs varat piekrist, ka jebkura publiskajā telpā esoša māksla ir, zināmā mērā, ideoloģiska? Vai, piemēram, Ojāra Pētersona oranžā vāze bija nu, tas Nacionālās tas, bibliotēkas arī nes šādas lodas? Ir dažādi pasūtītāji, ir dažādi pasūtījumi un ir dažādas mērķis, kāpēc katra konkrētā lieta tiek radīta. Ja? Un šeit jau bija ļoti skaidrs uzstādījums, tad, kad šo tika organizēts 70. Gadu. Dos konkurss, lai šī vieta izveidotos. Tur jau bija konkrēti definēts, kāpēc tas tā, kāpēc šis par godu 40. Nu, bet, protams, un šī te publiskajā telpā nenoliedzam šie darbi, kas ir veidoti kā tā, šāda veida pasūtījuma darbi. Viņi nonāk savā nu, tādā sarunā ar varu. Protams, ka un līdz ko mainās varas atsevišķas pozīcijas vai kas, līdz ar to mainās arī attieksme pret šiem konkrētajiem mākslas darbiem. Un tas ir neizbēgami. Ja mēs paskatāmies, teiksim, kaut vai es vēl ņemšu vēl tālāk, Kristaps paņēma renesanses laiku, ja, es paskatīšos uz Ēģiptes atstāto kultūras mantojumu, kas ir mums. Tā ir varas izpausme. Tā ir tā laika piramīdas. Varas, Sfinksas. Piramīdas, sfinks, un tā tālāk, tā ir varas izpausme. Ja? Un, bet šobrīd mēs uz to, protams, skatāmies jau kā uz milzīgu, nu, teiksim, tādu mākslas, kultūras un estētisko vērtību arī kā lietas. Bet mums ir jādomā par šīm attiecībām. Un praktiski bez šīs ideoloģiskās slodzes jau gandrīz nekas nenāk. Ja? Es gribēju varbūt paturpināt, man liekas, ka mēs vienā katlā sametam visu to milzīgo tēmu, kas saucās politiskā māksla. Jā. Man liekas, tas ir ļoti būtiski, jo arī Chantal Mouffe ir rakstījusi, ka visa māksla īstenībā ir politiska, bet kur ir tā atšķirība, ka politiski kritiska māksla, un šeit es gribētu uzsvērt to vārdu, kritiski ir tā, kas izvaicā kaut kādas dominējošās hegemonijas formas tātad. Un šī gadījumā, ja mēs runājam par šo te uzvaras pieminekli, tad tā tiešām ir tīri politiska māksla. Es gan domāju, ka varbūt Igors mums varētu palīdzēt nošķirt tās atšķirības starp propagandas mākslu un ideoloģiju, ideoloģisku mākslu. Tur noteikti pastāv arī šajos jēdzienos milzīgas atšķirības. Un jā, kā mēs varētu par to domāt? Nu, īsumā es teiktu, ka propaganda ir ideoloģijas izplatīšanas līdzeklis, jā, jo ideoloģija var parādīties dažādos veidos. Propaganda vienmēr propagandē nu, kaut kādu ideoloģiju. Kas ir ideoloģija? Īsumā atkal tā ir man, nu, neteiksim, mana oriģināla definīcija, bet tā, ar ko es operēju, tas ir normatīvs diskurss, kurš ļoti bieži pret sevi pasniedz kā tīri deskriptīvu un neitrālu. Attiecīgi, izpratne par to, kā ir jābūt lietām, kura tiek it kā ietērpta neitrāli aprakstošos veidolos. Tā pati, piemēram, uzvara,
ja, kas tiek godināta un ko tagad liela daļa Latvijas sabiedrības atzīst, tātad nevis par kā šo pieminekli, nevis par uzvaras, bet par okupācijas godinošo objektu. Kāpēc šis piemineklis? Ja? Tāpēc, lai tā uzvara un uzvaras vērtība būtu kaut kas pašsaprotams. Bet skaidrs, ka katrs piemineklis ir arī varas žests un šīs te propagandas žests, lai mums aizmāršīgiem cilvēkiem liktu atcerēties par to, kas ir svarīgs un svarīgs pozitīvā nozīmē. Ja? Bet citiem variem tad ideoloģija un propaganda ir saistīti, bet ideoloģija var izpausties ne tikai propagandas mākslā. Un tur ir tas knifs, jo mēs kādreiz, kad runājam par ideoloģiju, mēs tiešām domājam tādus ļoti tiešā, nozīmē ideoloģiskus mākslas darbus. Mm-hmm. Un aizmirstam, bet Līna un Šantāla Mufe mums atgādina, ka visa māksla komunicē vienu vai otru ideoloģiju. Ja? Tā var būt neobligāti komunisma, nacisma vai vēl kaut kas tik ļoti, nu teiksim, drastisks. Tā var būt humanisma ideoloģija, piemēram. Ja? Mm-hmm. A kāpēc jūs gleznojat cilvēkus? Mm-hmm. Ja? Kāpēc jūs negleznojat dzīvniekus? Vai kāpēc jūs attēlojat kailas sievietes? Mm-hmm. Ja? Tad lūdzu patriarchālisma ideoloģija, tur, kur mēs it kā to ideoloģiju bieži nesagaidām. Es vēl vienu lietu gribēju izcelt. Jā, jautājumā par šo mākslas to Kristapa aktualizēto ļoti subversīvo domu. Jā. Tiešām atgādinājums, ka māksla sākas kā kulta, lielā mērā prakse. Jā, un, nu, tātad mēs varam runāt gan garīgās, gan laicīgās varas izpausmes. Mēs domāju, norādu uz Ēģipti, tur tas viss tika saplūst kopā, jo valdnieks ir arī jā, iestrādāts šajā reliģiskajā pasaules skatījumā. Bet attiecīgi, jā, nav tā, ka okupanti pirmie izdomāja instrumentalizēt mākslu, politisko vēstījumu, propagandas mērķiem. Māksla vienmēr ir kalpojusi saviem pasūtītājiem un piedošanu, jā, Kristīgā baznīca to un attiecīgi rietumu mākslas vēsture to lieliski pierāda. It sevišķi posmā līdz renesansei, kad māksla gandrīz ekskluzīvi bija fokusēta uz tieši uz šiem reliģiskajiem vēstījumiem. Līna, varbūt jums nāk prātā kaut kāds spilgs piemērs, kur tieši propagandas nolūkā radīts mākslas darbs ir šedevrs? Vai? Manā strādāk, vai es drīkstis, protams. Vai es drīkstu, jā. Jo es gribētu tiešām arī pieminēt uzreiz Gustavu Klucu, ja, kurš ir neapstrīdams šobrīd tomēr atzītā autoritāte 20. Gadsimta konstruktīvismu šajā te līnijā pasaulē, bet viņa māksla ir izteikta propaganda. Praktiski un izteikta. Apzināta, viņš un to apzināta. Apzināta, tieši tā. Un te ir jautājums par to, vai mēs, kā mēs tagad uz to skatāmies, ja? Mēs muzejā uzskatām, ka mēs turpinām to eksponēt un mēs runājam par tām kvalitātēm, ko šis mākslinieks mākslinieciskajām ir ienesis. Bet tai pašā laikā mums ir ļoti kritiski jāsaprot un mums ir jāpieiet kritiski šim te, nu, šai te sižetiskajai un šai ideoloģiskajai visai tai nokrāsai, kas tur es eksistē. Arī izdomāju piemēru saistībā tieši ar uzvaras pieminekli. Es uzskatu, un es jau Mārei arī mēs bišķiņu šodien runājām, ka Arts Dumpis šis te tukuma, tagad viņi sauc tukuma ozoli, arī šis te piemineklis ir izcils piemērs sociomodernismu. Mākslinieks. Es gribētu jums piedāvāt noklausīties fragmentus no raidījuma Kultūršoks, kurā sociologs Mārtiņš Kaprāns, Brīvības pieminekļu un brāļu kapu padomas vadītais Valdis Zatlers un vēsturniece Vita Zelče izsaka savu viedokli par uzvaras parka pieminekli. Lūdzu video. Es dzirdēju, ka kur lieto, ka šis ir tā kā vēzis, jā, tā kā audzē šis piemineklis. Visi sāds te rakstas dzirdētas salīdzinājumi. Pastāvīgi sajūta, ka te izvaro šis piemineklis. Nu, tad nacionāli radikālākajā galā visādas izvēlās tādas emocionāli spēcīgas, afektīvas metaforas. Bet atšķirībā no ķirurģiskas iejaukšanās, kur tu kaut ko var izgriezt. Šeit tu nevari. Šī te mantojums nav kaut kas fizisks, tas ir lielā mērā cilvēku pašsajūtas, pašidentitātes sastāvdaļa. Gan vienai, gan otrai pusē.
gan tiem, kas ir par pieminekļa palikšanu, gan tie, kas ir par pieminekļa noņemšanu, demontāžu. Un paņemot šo pieminekļu demontējot, mēs varētu tādā naivā cerībā domāt, kā visi latvieši tagad būs pēkšņi gandarīti un viņos būs triumfējis vēsturiskā taisnīguma sajūta. Nestoties uz to, ka daudziem, kuriem vecāki tika izsūtīti un izsūtītie nekad nav bijuši tiesāti, es nezinu, vai viņiem var kaut kādā veidā šis piemineklis palīdzēt pārvarēt šo te vēsturiskā netaisnības sajūtu, īpaši deportētajiem. Cilvēkiem jāsaka idejas, kā mēs varam sadzīvot ar šīm vēsturiskām atmiņām, kas ir dažādas un vienmēr būs dažādas. Un atmiņas izdzēs no cilvēku prātiem praktiski neiespējami. Tur nekāds likums nepalīdzēs un nekāda piemineklu demontāža nepalīdzēs. Ja? Mums ir vajadzīgs komforts mūsu prātos. Komforts sajūta, ja, kad mēs esam saprasti. Ja? Un ka mūsu ciena. Un tas attiecās gan uz latviešiem, gan uz krieviem. Tā vai citādi, šai vidas desovietizācija ātrāk vai vēlāk būtu jānotiek, jo nevar būt valstī, kas ir balstīta tomēr demokrātijā, pieminekļi, kas nu, iemieso cita režīma, šajā gadījumā totalitārā režīma vērtības, ideoloģiju un vēstures stāstu. Jautājums, vai pieminekļa demontāža var palīdzēt konsolidēt sabiedrību? Kristap. Redziet, es domāju, ka tā problēma no šajā gadījumā ar pieminekli, tas ir jautājums ir izlēmts. Es domāju, par to diskutēt šeit nemaz nav jēga. Un, ja, bet ja, vai tas sasniegs savu mērķi? Jā, es gribēju arī paturpināt gan Mātiņš, gan arī Zatlera kungs līdzīgas domas. Es gribētu paturpināt to domu, ka pēc būtības to pieminekli nojauks, bet nekas jau sabiedrībā neizmainīsies. Tādī ziņā, ka Latvijas sabiedrības lielākā problēma ir piektā kolona, ir tie cilvēki, kas atbalsta Latvijai naidīgu ideoloģiju, un tādi cilvēki nepazudīs. Tas ir, mēs noņemam, mēs šī brīdī mēs skatāmies uz to konfekšu papīrīti, kas no marketinga viedokļa būtu pareizi. Marketinga speciālisti teikt, ka var papīrīti var ietīt jebkuru sūdu un to var pārdot. Ja? Bet šajā gadījumā mēs pievēršam uzmanību tam papīrītim, bet tā problēma nepazudīs. Tas ir viens. Un otrs ir, es esmu ļoti priecīgs, ka man nav jāpieņem lēmums, kā tas tiek darīts, cik pieminekļi, kādi objekti tiek noņemti vai kas tiek atstāts. Jo es maksāju savus nodokļus, un tādēļ mums ir ievēlēti valsts varas pārstāvi, vienalga, vai tas ir ministra kabinets, vai tie ir vietējie deputāti, vai tie ir Saeimas deputāti. Un ideālā gadījumā, un es tomēr esmu idealists, es uzskatu, ka jebkurš lēmums, kas tiek pieņemts valsts līmenī, tam virsuzdevumam jābūt ir, lai cilvēki, kas šeit dzīvo, jūtās labi un emocionāli stabili. Cilvēki no Latvijas brauc projām nevis tāpēc, vai no Latvijas, no jebkuras citas vietas. Cilvēki pārvietojas ne jau tikai tāpēc, ka tev samaksā 50 vai 500 eiro vairāk mēnesī. Cilvēki dzīvo un grib uzturēties tur, kur viņi jūtās emocionāli komfortabli. Un tādēļ šajā jautājumā ļoti labi, ka to jautājumu risina, un tie cilvēki, kas arī pieņem lēmumus, tad no viņiem es gaidu, lai sabiedrībā uzlabojās tā komforta sajūta, nevis tiek kaut kādā veidā propagandēts vai stimulēt naidīgumu izpausmes, jo naids rada naidu. Un tā problēma pēc būtības Latvijas sabiedrībā, ka trūkst tā harmonija un emocionālais komforts. Igor, vai var šo emocionālo komfortu panākt, vienkārši demontējot pieminekli? Īsā atbilde nē, bet es varbūt arī nedaudz izversīšu vispirms savu pozīciju līdšanē, jo es esmu vairāk kārt publiski iestājies pret nojaukšanu tajā brīdī, kad vēl likās, ka mums notiek diskusija, nevis visi lēmumi ir pieņemti un ir tikai viens pareizais viedoklis. Tagad mana pozīcija ir transformējusies, es respektēju Latvijas sabiedrības vairākuma gribu, es ticu un atzīstu, ka tā ir par labu nojaukšanai, bet es joprojām saskatu lielus riskus mūsu sabiedrībai, galvenokārt īstermiņa riskus, tāpēc, ka nu, šī nojaukšana notiks ļoti sarežģītā, ja, ģeopolitiski vēsturiskā brīdī.
Bet tas nenozīmē, ka ilgtermiņā tās sekas arī nevarētu būt kaut kādā ziņā pozitīvas. Es negribu par to spekulēt. Vienkārši man šķiet, ka šis ir galīgi neatbilstošs brīdis. Vēl viens aspekts, kāpēc es saku nē, ka to komfortu nevairos, nu tik tiešām, tā ir tāda simptomātiska ārstēšana un mēģinājums atrisināt dziļas problēmas ar virspusējiem līdzekļiem. Nu, piedošanu, piemineklis ir simbols, zīme vai precīzāk simbola nesējs. Ja? Tas ir materiāls objekts, kas sevi iemieso to ideoloģisko stāstu, kurš paliks to cilvēku galvās, kuriem šis objekts ir kļuvis par pielūgsmas objektu. Un, ko es vēl gribu teikt, kāpēc es iestājos pret nojaukšanu, ne jau tāpēc, lai šis piemineklis paliek savā esošajā veidā ar esošu vēstējumu, bet tāpēc, ka es ticu, man jāatvainojas par svešvārdu, es ticu resignifikācijas spēkam. Proti, es ticu tam, ka mēs cilvēki, kas ir, mēs esam simboliski dzīvnieki, mēs visu laiku operējam ar nozīmēm. Mediju, arī cilvēki lieliski to zina, un mēs spējam tās nozīmes arī mainīt. Attiecīgi, mana vīzija bija tāda, ka ir jāpārdefinē, jāpamaina, droši vien arī kaut kā varbūt telpiski, jā, iejaucoties tajā kompozīcijā, bet arī nozīmju līmenī jāpamaina tas vēstījums, jo es pie tā pieturos par spīti saņemtajai kritikai. Es uzskatu, ka otrā pasaules kara beigas, un tas fakts, ka nacisms tika uzveikts, tas nacisms, kas pastāvēja tobrīd, nevis tas viltotais, ja, nacisms, par ko runā šodien Putins, ja, nejauksim, ka tas tomēr ir svarīgi, un mēs piederīgi būdami rietumu pasaulē, mēs to arī godājam un atzīmējam. Ja kāds ir aizmirsis, mūsu valsts prezidents arī 8. maijā noliek vainagu brāļu kapos, ja es nemaldos, attiecīgi godina šo dienu. Tad man līdz ar to likās, ka varbūt kaut kā var nu, tā kā pakot un pārveidot. Pārzīmolot. Pārzīmolot, ja gribat, jā, šo pieminekli, bet es saku, tas bija nu, tādas manas kaut kādas vīzijas tajā brīdī, kad vēl nebija skaidrs, kur tad nosvērsies sabiedrības vairākums. Bet tad politiķi ieraudzīja aptaujas, un aptaujas liecināja, ka nu, puse cilvēku puse, rupji izsakoties, ir par nojaukšanu. Tad attiecīgi priekšvēlēšanu gadā jautājumu vairs nebija. Jaukt vai nē, bet es saku, tūlītēji tas neko neatrisinās, drīzāk vairos problēmu, vairos arī spriedzi un sašķeltību par tālāko perspektīvu grūti spriest, un iespējams pēc 10 gadiem mēs varēsim atkal satikties tepat lampā un tomēr atzīt, ka jā, ka šī nojaukšana ir bijis papareizs lēmums. Jā, es gribēju paturpināt tas, ko, kā es redzu šo situāciju, ka būtībā šobrīd arī viss tās diskusijas grozās tikai un vienīgi ap šo tātad nojaukšanas faktu, bet es īsti neredzu, ka sabiedriskā telpā tiešām parādās arī nu, tā informācija, nu, kā mēs tiešām pa īstam ar šo te situāciju, nu, ko mēs darīsim ar to tālāk un kādu lēmumu tiks pieņemti attiecīgi. Un arī Facebookā bija pieejama informācija, tātad, ko Rīgas doma pašvaldība plāno darīt tātad tālāk ar šo te vietu. Un arī tur tomēr dominēja, nu, ko mēs darīsim ar šo arhitektūru, jā, kā mēs palaidīsim tur strautiņus, kur simboliski aizskalos visu, bet teiksim par šo te saturisko punktu, kā ar šo problēmu tikt galā šo te sabiedrības integrācijas problēmu. Tas parādās šīs te diskusijās ļoti maz. Un patiesībā, jā, iespējams, par okupācijas pieminekli lēmums ir pieņemts, bet mani vairāk īstenībā satrauc šis te likumprojekts, kas ir pieņemts par visiem šiem pārējiem, vēl nenosauktajiem objektiem, un arī kādā veidā šis te likumprojekts ir formulēts. Kādā ziņā tas raisa bažas? Nu, šeit tātad ir kritēriji, tieši konkrēti trīs kritēriji, tātad, kuri pasaka, kādi tātad, vairāk 69, ja pieminekļi, piemiņas zīmes, piemiņas plāksnes, piemiņas vietas un mākslinieces skveidojumi nu, vairs nevarēs atrasties, es saprotu, šīnī gadījumā publiskajā telpā. Un tātad ir trīs šie te kritēriji, tātad slavina PSRS vai nacistiskās Vācijas okupācijas varu, slavina totalitārismu, vardarbību, militāru agresiju un trešais ietver padomju varas vai nacisma simbolus. Un šeit, protams, arī man kā laikmetīgai mākslas pētniecei gribas vaicāt, ko mēs darīsim ar attiecīgi diezgan daudz laikmetīgiem mākslas darbiem, kuros, piemēram, parādās šī te padomju simbolika, bet kritiskā veidā.
Mani interesē tiešām, kas notiks ar tādiem labiem sociālmodernismu piemēriem. Mani interesē, vai tiešām no zinātņu akadēmijas mēs šobrīd ēkā rausim robu un ņemsim ārā šo simboliku. Nu, tas ir viss, man liekas, par ko mums būtu jārunā un jādiskutē tālāk. Māra? Jā, šie jautājumi ir ļoti, ļoti... Nu, es tomēr gribētu teikt diezgan grūti jautājumu. Un ja mēs tā griežamies atpakaļ ar skatu, atpakaļ, tad es sākotnēji noteikti neatbalstīju šī pieminekļa demontāžu. Bet šobrīd tā visa teiksim, šī situācija ir izveidojusies tā, ka es saprotu, es esmu mainījusi savus domas, un es saprotu to, ka ir jāveic šis darbs, bet te būs jautājums par to, kā to izdarīt. Un tas būs ļoti komplicēts, jo tas komplekss ir liels. Un kā to izdarīt tā, lai tā nebūtu, nu, kā saka, tāda prasta graušana, ja tā var atļauties teikt. Jo es ļoti negribētu, kad aizietu tā, kā pieņemsim pirmajā pēckara periodā, nograva visus tos pieminekļus, kas bija izveidoti Latvijas atbrīvošanas cīņām, kur autori bija Zemdega, Jansons un citi tēlnieki, kurus vienkārši iznīcināja, brutāli iznīcināja. Un lai tas tā nenotiktu, tie objekti visi ir atjaunoti. Un te ir tas atkal tas jautājums par to, kādiem mērķiem, kā izvēršas tas liktenis, teiksim, katram šādam arī objektam, kādiem mērķiem, kaut kā netieši, varbūt, vai kas šie objekti sāk kalpot. Un jāsaka jau, kā ir, tad, kad 85. Gadā atklāja šo monumentu, un pēc tam vēl diezgan ilgu laiku periodu, jāsaka godīgi, tas ansambls nevienam nebija vajadzīgs. Ja? Pret attieksmi, pret to jau bija salīdzinoši, nu, tādu noraidošu negatīvu jau visu laiku tomēr. Ja? Kaut vai ar to, ka bija piespiedu ziedojumi darba vietās par to, lai varētu uzcelt šo te kompleksu. Bet tad, kad politehnologi saprata, ka šo objektu var pārvērst par tiešām propagandas lūk tādu vietu, un uz kur rēķina var atrisināt ļoti daudz nu, sev būtisks jautājums, tajā brīdī šis kompleks ieguva pavisam citu skanējumu, un es saprotu, ka to vairs noņemt nost. To atņemt šim objektam vairs nevar. Līdz ar to praktiski ir šis te solis, ir objektīvs solis par to, ka tas ir jādemontē. Var jau būt, ka šo kompleksu vajadzēja demontēt tajā brīdī, kad visā Latvijā, atceraties, klusi un nemanāmi pazuda tie paši Ļeņina pieminekļi Latvijā, ja, daži bez pēdām. Varbūt, ka tajā brīdī jau vajadzēja arī pieķerties šim te. Vajadzēja varbūt kādiem paredzēt tomēr to, ka šis objekts kļūs par pārāk spēcīgu propagandas un ideoloģijas iemiesojumu. Man pavisam maza piebilde par to, ka laikam tajā brīdī, 90. Gadu sākumā, kad vēl arī Krievijas armija, vai nebijusi padomju armija, palika dislocēta šeit. Bet tad droši vien, nu kaut kā visi ticēja laikam, ka Krievija ir atzimusi par jaunu demokrātisku valsti. Ne? Es nezinu, es gāju dārziņā un pēc tam skolā, bet man ir sajūta, ka redzat šī tātad uzvaras, jā, otrā pasaules kara uzvaras instrumentalizācija propagandas mērķiem un izvirzīšana par Krievijas politiskā režīma tādu centrālo ideoloģisko elementu. Tā jau notika Putina laikā tomēr. Un it sevišķi, ja mēs runājam par svinībām pie pieminekļa, tiešām par tādiem festivāliem, tā nebija kāda pieminēšana. Tie bija festivāli ar tiešām mūziku, dzeršanu un tam līdzīgi. Tas viss jau pie mums uzplauka nu, arī. 2000. Gadu, jā, nu, es teiktu, 10. Gados pat visvairāk, jā. Un, nu, mēs zinām, kuriem politiķiem varbūt būtu jāuzņemas atbildība par to, ka šīs piemineklis vispār ir, nu, varbūt ieguvis tādu stigmu, jo es domāju, ka skaidrs jānodala objekts no pasākuma, bet
tas, ka mēs šodien jūtam, tiešām Latvijas sabiedrības vairākums, jūtam tik krasu nu, tā kā, to kaut kādu reakciju, ja, kad nespējam pieņemt šo objektu, tas, protams, ir arī tāpēc, ka šīs masveida pulcēšanās tur ir notikušas un notiek. Kas daļai sabiedrības ir nepieņemamas? Nepieņemamas ir bijušas vienmēr, bet it sevišķi kara laikā, ja, kad tiešām tie cilvēki, kuri sanāca šogad pie šī pieminekļa, viņi tika uztverti, pat ja viņi paši varbūt, vis, nu, varbūt daļa domāja, bet daļa nedomāja, ka viņi izsaka solidaritāti ar Putina režīmu un ar karu pret Ukrainu, bet viņi tā tika uztverti. Cevišķi 10. Datumā, kad viņi atgriezās ja, likt ziedus un demonstrēt šo agresora valsts, simboliku. Bet arī, starp citu, nu, maza piebilde par to iepriekšējo jautājumu, ko var sagaidīt. Laba zīme tomēr bija, ka viņu skaits bija tik necils šogad. Jo faktiski, es domāju, salīdzinoši ar iepriekšējiem gadiem, tie cilvēki taču, es pieļauju, ka viņi lasa kaut kādus medijus, viņi taču zināja, ka viņi visdrīzāk pulcējas tur pēdējo reizi ja, pie šī pieminekļa. Es nezinu, vai viņi to zināja. Nu, es arī varam minēt, bet ja viņi zināja un ja viņi atnāca tādā skaitā, kādā viņi atnāca, tā kopumā ir laba zīme visiem tiem, kuri šo demontāžu īstenos un attiecīgi, kuriem būtu jārūpējis par sevis un mūsu visu drošību šajā kontekstā. Mēs vēl nezinām, kas notiks tad, kad sāks demontēt šo objektu. Nē, bet es gribēju piebilst arī, es gan bišķiņu oponēšu, jo pēc būtības šajā gadījumā Pārdaugavas pieminekļiem, kas ir ideoloģiskās mākslas, teiksim paraugs, ja, tas tā jau nav tā ļaunuma sakna, tā problēmas būtība. Problēmas būtība ir tieši tas, ka ir divas dažādas pasaules pieejas cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā, kas īstenībā viens otru neieredz. Vismaz no radikāliem spārniem. Ja, tā ir problēma. Tas, ka nojauks, šajā gadījumā jautājums par objektu nojaukšanu, tas ir pieņems un tas vairs nav, es domāju, pat nav jādiskutē. Mm-hmm. Bet tie paši cilvēki vai citi cilvēki, kas radīja ap to oreolu 2000, šī gadsimta pirmajā desmitgadē un piešķīra viņam to sevišķi to pret Latvijas valsts vērsto, teiksim, to respektīvi tā vieta, kur pulcēja cilvēki, kam ļoti daudz, kas nepatīk Latvijas valstī, kas pēc būtības ļoti daudz no viņiem ir tagad Putina atbalstītāji. Viņi var radīt citu vietu, tādu vietu var atrast pie jebkuras mājas. Tas ir viens. Otrs ir, no otras puses var radikāli noskaņot cilvēku, var pateikt, nē, mēs vispār gribam likvidēt, izdzēst visu, kas asociējās mums ar padomju laikiem. Mēs gribam izdzēt, tāpēc, ka Līnas minētais likumprojekts ir soši. Nē, nu, bet sabiedriet, tas var aiziet uz to. Pirmkārt, ka tas nekas nav bijis. 50 gadi tie nav bijuši. Tad vispār mēs cenšam viens viņus izdzēst. Un tad var parādīties viens likumprojekts, piemēram, kas saka Purciems Rīgā. Un tā tas ir padomi laika tipiskā proletariāta laika abūve. Nu, mums ir jātiek vaļā no tām mājām. Viņus arī simbolizē padomu iekārtu. Tas ritenis var sākt griezties kaut kādā pilnīgā ārprātā. Ja? Tas ir, jo ir jau tie, kas arī to riteni iegriež. Es personīgi domāju, ka trešais pasaules karš ir sācies jau ilgu laiku atpakaļ. Un trešais pasaules karš ir pa cilvēku prātiem. Un šeit arī tas ir notiek, sākot no Trumpa vēlēšanām Amerikā jau gadus atpakaļ. Ja? Gan tagad, kas notiek ar Krievijas iebrukumu Ukrainā, kas notiek arī Latvijā starp nu, tas ir karš par cilvēku prātiem. Tas notiek arī Ungārijā, tas notiek visur. Es gribētu tomēr atgriezt mūsu sarunu atpakaļ pie mākslas un vēstures krustpunktiem. Tas ir saistīts. Tas ir saistīts, bet Kristap, tikai pirms 4 gadiem Beļģijas pilsētā Zedelgemā tika uzstādīts jūsu veidotais piemineklis Latvijas kara gūstekņiem Latvijas stāvstrūpas brīvībai. Un šobrīd ap to, kā mēs zinām, ir, tas ir Beļģu sabiedrībai padarīts par pieminekli latviešu nacistiem. Un arī, zināmā mērā, tiek stigmatizēts šis piemineklis. Kā jūs, vai jūs tur saskatāt kaut kādas paralēles šajās situācijās? No ārēji, protams, ja nojauc vienu pieminekli un nojauc ubatri, tad ārēji tas izskatās, ka tas ir viens un tas pats. Tāpēc Beļģijā tas piemineklis ir nojaukts.
Bet, protams, no Beļģu pusē tas arī tas ir pēc būtības tas ir divu Beļģu politisko partiju vai divu politisko spēku, teiksim, savstarpējo rēķinu, teiksim, kārtošanu vienu atbalstīto pieminekļu izveidošanu un vispār visu ideju, tas nāca no Beļģijas pašvaldības. Un otri uzskatīja, ka tas ir nepieņemami un panāca, ka to pieminekli noņem. Pieminekļi bieži izsauc visai ekstrēmu attieksmi. Piemēram, Baltijas Landesvēra brāļu kapu komplekss otrajos meža kapos divreiz tika spridzināts. Pirmo reizi jau 29. Gadā drīz pēc tā uzstādīšanas, jo nesakrita latviešu un vācbaltiešu sabiedrības vēsturiskās atmiņas par Latvijas neatkarības cīņām. Un mēs atceramies, ka arī uzvaras parka pieminekli 97. Gadā mēģināja uzspridzināt pērkoņu krustiešu un viens cilvēks pat gāja bojā. Kāpēc pieminekļi mēdz izsaukt tik ekstrēmas reakcijas? Ar ko tie ir uzlādēti, Līna? Nu, manuprāt, ar visām tām komponentēm, ko es pirms tam īstenībā nosaucu, tāpēc, ka tie nav tikai iesaldēti laikā kultūra vēstures objekti. Tie sastāv no ļoti daudz komponentēm, kas tos padara par nu, bieži vien emocionāli uzlādētiem objektiem, un tie ļoti bieži arī kļūst par cilvēku identitātes daļu. Tātad nu, tie veido kaut kādu to mūsu sabiedrību, un līdz ar to arī tādēļ bieži vien šie te pieminekļi nonāk tādās krustugunīs diskusiju vētrās. Es gribētu vēl papildināt Līnu un teikt, ka man šķiet, ka tas ir viens no iemesliem ir arī tas, ka šie pieminekļi objekti atrodas publiskajā ārtelpā. Jo šeit cilvēks ir spiests ar to saskarties, būt, piedalīties, iet garām un tā tālāk un tā tālāk. Ja, teiksim, ir cilvēkiem nu, teiksim, nepieņemami mākslas darbi tiek eksponēti slēgtā telpā, cilvēks var izvēlēties, vai viņš iet skatīties vai neiet skatīties. Šī publiskā ārtelpa ir tā, kas tomēr rada šos, šo te klātbūtnes efektu. Un līdz ar to visas emocijas, visa emocija gamma praktiski parādās tais sajūtās. Un mēs to redzam. Bet ir arī pozitīvs aspekts, ko es gribēju minēt, ka tas nozīmē, ka mūsu sabiedrībai rūp māksla. Bet kāreiz mēs redzam, analizējot pēdējā laika visus mākslas lielos skandālus Latvijā, jā. Mēs redzam, ka tie pamatāji fokusējas uz to publiski pieejamo mākslu. Jā. Attiecīgi murālis tieši vai dzimumu locekļu lustra Latvijas paviljonā Venēcijā. Nu, tur varbūt tas nebija tik ļoti pieejams plašam Latvijas iedzīvotāju skaitam, bet skaidrs, ka tā starptautiskā reprezentācija arī dot, nu, piešķir tādu, kā saka, sajūtu, ka lūk, mēs tiekam tur plašajā pasaules arēnā reprezentēti ar šiem dzimumlocekļiem. It kā dzimumloceklis mākslā būtu kaut kas jauns piedošana. Nu jā, bet attiecīgi jāatzīst, ka slēgtās galerijās, nu tā, nevis slēgtās, viņas ir atvērtas, bet viņas ir vienkārši plašai publikai nezināmas vietas, un tur var notiekt viskaut kas, un arī Kristiāna Brektes, tie nu, tādi skandalozie akvareļi, jā, tie jau tika izstādīti pirms gadiem, bet tos pamanīja un saka pētīt un kaut kādus procesus ierosināt tikai tad, kad parādījās šis publiskais objekts. Bet runājot par šo te likumprojektu, man tiešām ir reāls jautājums, tādēļ, ka šī likumprojektā ir minēts arī, ka tātad šos te padomi vai nacisma simbolus, tātad turpmāk varēs izstādīt tikai akreditētās iestādēs. Nu, man ir jautājums, ko mēs šobrīd darītu, piemēram, ar Andra Brēžu šo te kritisko, sociālpolitisko kritisko mākslasdarbu, kur ir divgalvainais ērglis, tātad, jā, kurš ir kritiskā veidā runā par 2014. Gada situāciju. Vai turpmāk tas nozīmē, ka šis te mākslinieks vairs nevarētu savu darbu izstādīt, piemēram, galerijā Alma? Varēs tikai mākslas muzejā. Un tas ir ļoti problemātiski. Un kas notiktu ar tiem vēsturiskiem audekliem, gleznojumiem, kur ir attēlots Krievijas trikolors? Un tādus mēs arī varam sastapt.
Es aicinu noskatīties vēl vienu fragmentu no raidījumiem Kultūra šoks, kurā gan iepriekšējie runātāji proti vēsturniece Vita Zelče un brīvības pieminekļu brāļu kapu padomes vadītājs Valdis Zatlers, gan arī viņiem pievienojas arhitekts Andris Krombergs runā par to, ko ar šo pieminekli iesākt pēc tam un ar šo vietu iesākt pēc tam, kad piemineklis tiks demontēts. Lūdzu video. Es lielā mērā vienmēr uztveru visus šos pieminekus kā mēdījus, jo tie nesev līdzi noteiktu vēstījumu. Gan ideoloģiski, gan vēstures stāstu, gan arī šie pieminekli un ap tiem esošie laukumi ir kalpojuši kā noteikts rituāli vietas. Parasti jau arī aizgājušo laiku mēdījus mēs glabājam bibliotekās. Nu, un arī līdzīgi, manuprāt, vajadzētu rīkoties ar pieminekļiem, jo tiem vajadzētu nonākt tādās vai citādās krātuvēs. Ja mēs runājam par novadiem, nu jā, tie ir novadu muzeji. Tie arī varētu būt privātie muzeji, jo tā vai citādi, atskatoties pagātnē atpakaļ, šis viss būs ļoti vērtīgs un noderīgs materiāls, kas mums pašiem arī vēstīs par mūsu totalitārisma laikposmu pagātni. Manuprāt, tie ilgušie strīdi par koncertzāli varbūt tad arī beigtos, ja mēs nolēmtu koncertzāli uzcelt šai vietā. Tas nozīmē, ka vieta visa būtu nosegta. Tas būtu kultūras objekts, kam nebūtu nekāda ideoloģiska pieskaņa. Es to vietu atstātu. Tai vietai ir jāatpūšās. Es tur nebūvētu neko šobrīd. Es vienkārši ļautu tai vietai atpūsties. Varbūt paaudžu jautājums, varbūt vienkārši laiks pateiks priekšā, kas var notikt tajā vietā. Šobrīd, man liekas, nevar notikt nekas. Pārāk tuvu tas viss ir. Arī tai skaitā tā pakāšanas lieta un viss, kas tur ir bijis, tas ir pārāk tuvu un pārāk smaga tā zemē. Tātad šādi viedokļi, kā jūs uzskatāt, kam būtu jānotiek tieši ar šīm skulptūrām, ar šīm pieminekļu sastāvdaļām? Vai tās būtu kaut kā jāsaglabā, jāuzglabā, kā Vita Zelče teica, kaut kādās krātuvēs? Un kam būtu jānotiek ar šo vietu? Jo mēs arī zinām, Līnija jau minēja, ka Rīgas galvenās arhitekts Evelīns Ozolis Pilsētas attīstības komitejā iesniegtā vīzija tad paredz, ka tur būs vienkārši kanāli un vieta pastaigām. Māri, tu zini, ka jūs gribat kaut ko teikt. Jā, es šeit tiešām gribu teikt. Es domāju to, kas notiks ar šīm skulptūrām un arī ar, nu, teiksim, citiem objektiem tai sarakstā, kas ir, cik es saprotu, tagad ir tāds 69 objektu saraksts izveidots. Tie likums tos ļoti skaidri pasaka. Likums ir, un tas tiek, tur ir fiksēts tas, ka okupācijas muzejam ir jāizvērtē katra šī te priekšmeta vai nu, šī te objekta mākslinieciskā arī vērtība kopā ar Nacionālo kultūras mantojumu pārvaldi. Un tātad tie tiks uzglabāti. Tie tiks uzglabāti. Protams, tas ir ļoti, es gribētu teikt, dārgs pasākums un ļoti apjomīgs un ļoti grūti veicams. Es jau skatos, ka Kristaps groza galvu, jo man tiešām, mani kā mākslas vēsturniece un muzeja darbiniece, man, protams, ļoti interesē, kas tālāk notiks ar Aivara Gulbja veidoto šo sievietes, šos, jau tagad, kā viņa tiek saukta, Nīkas figūra. Mazāk man interesē Ļeva Bukovska, šie vīri ar šaujamiem, jo es to neuzskatu par labu mākslas darbu. Jā, nu tie tiek saglabāti. Viņi jāsaglabā ar pētnieciskiem nolūkiem. Neiet jau runa par pilnīgu iznīcināšanu. Protams, aktuāls jautājums, kur to vispār... Par to šobrīd ir jādomā okupācijas muzejam, bet okupācijas muzejs, cik es saprotu, bija klāt pie visās sarunās un lēmumu pieņemšanā. Un tad, kad arī pieņēm šo likuma projektu, viņi bija klāt un es ceru, ka viņi saprot, es tā varu atļauties teikt, ka viņi saprot, ko tas nozīmē. Bet tā... Tā ir jāsaglabā kā krātuve jāveido, nevis kā kaut kāda kulta vieta. Lūk, šeit ir tās zināmās bažas, atkal, ka kaut kādos brīžos
var izveidoties jaunas kulta vietas, un tas nebūtu vajadzīgs. Jā, nu vai šī stratēģija prom no acīm, prom no sirds tiešām nu, vispār var, nu, vai tas ir iespējams, vai, nu, bet kā to arī izmērīt, vai teiksim... Bet kas attiecās uz tās vietas tālāko, es ļoti gribu piekrist arhitektam Andrim Kronbergam par to, ka šai vietai vajadzētu likt mieru. Vispār šis laukums no pašiem pirmsākumiem ir savu veidu neveiksmīgs. Jo šis uzstādījums, kad 23. Gadā to nosauca, 1923. Gadā nosauca par uzvaras laukumu, par godu tātad visām šīm atbrīvošanas brīvības cīņām un arī par godu Bermonta, atbrīvošanai no Bermonta karaspēka, tur tās idejas, kas radās un tika izstrādāti projekti 30. Gados, jau arī bija, nu, kā saka, galvu reibinoši. Ja, un tur bija iecerēts arī sava veida, var teikt, totalitārisma arhitektūras un arī, nu, teica, tādas ansambļa izveides paraugs, kas netika realizēts karam sākoties. Un... Tā neveiksmīgā lieta turpinājās. Es, starp citu, piedalījos tajā darba grupas, tajās diskusijās, par kur jūs minējāt, kur Evelīns Ozols šo te iesniegto. Viena no idejām bija, jūs tā tikai nesmējieties ļoti, ja? Viena no idejām bija izveidot mazdārziņus. Jo tāpēc, ka pēc Pirmā pasaules kara, starp citu, un arī pēc Otrā pasaules kara, šai teritorijā tik tiešām reāli ir atradušies mazdārziņus, Un tā kā mēs redzam, mums ir sportpils, teiksim, paraugs, kā dārziņi veidojās. Un arī tādu, nu, uz laiku iedot cilvēkiem šo, nu, tādu rekreācijas, tādu iespēju. Kristaps. Es jau tā urbānā lauksainiecība pasaulē jau ir ļoti populāra. Un, manuprāt, tas ir tāds foršs virziens, kurā sevišķi iet lielpilsētas Rīga. Tādā pasaules mērogā varbūt nevar tikt uzskatīt par lielpilsētu, bet tā ideja par tiem mazdārziņiem, man liekas, tas ir no dažādiem viedokļiem, tas ir atbalstāms pasākums. Pirmkārt, es gribu pateikt, ka ir ļoti, es negribētu būt okupācijas muzeja direktors vietā, tāpēc, ka, manuprāt, tas ir ļoti nekaunīgi vai ļoti uzkraut okupācijas muzejam tādu nastu, ko pēc būtības es apšaubu, ka to var izdarīt. Tas apjoms ir milzīgs. Pie tam okupācijas muzejam ir jānosaka mākslinieckā vērtība, es atvainojos. Valsts mākslas muzejs varētu noteikt objektu mākslinieksko vērtību. Ja? Tā kā es tiešām neesmu... Jūs domājat, ka okupācijas muzejs vienkārši nav kompetences? Nē, es domāju, ka okupācijas muzejam nav kapacitāte, cik tur cilvēki strādā. Viņi nevar veikt vēl tādu pasākumu, kā uzglabāt kaut kādus... Nē, viņi to darīs, es zinu, tie cilvēki ir godprātīgi, un godprātīgi cilvēki, kas darīs savu darbu, cik vien labi viņi varēs, bet es domāju, tas ir pāri viņu kapacitātei kaut ko tādu viņiem uzlikt. Tas ir viens. Par vietu. Es atbalstu Andra Kronberga ideju par to, ka tai vietai jāatpūšās, bet tas ir tāds tīri tāds mākslinieka viedoklis. Ja mēs atmetam ideoloģiju, kā Andris, kā arhitekts, viņš pieeja tai vietai kā uzdevumam, viņš saka, jā, tai vietai jāatpūšās. Tam es piekrītu. Bet ne konkrētajā situācijā. Tāpēc, ka ja tur būs zālīte, tanī zālītē būs pikniki. Un tanī zālītē 9. Mājā vai kādā citā cilvēka sēdēs ar tādas vai citādas krāsas drēbēm, kas tev nebūs karogs, bet atgādinās kādas valsts karogu. Viņi sēdēs tur un ēdīs apelsīnus, un viņiem nevajadzēs nekādu tur piketu atļauju pulcēties. Ja? Tas nav tik vienkārši. Tas ir šobrīd ir priekšvēlēšanu laiks. Politiķi mēģina iegūt pēc iespējas lielāku publicitāti, tajās vēlētāju kategorijās, kas ir viņu vēlētāji, viņi rīkojās tā, lai būtu plus vēl 25 vai 25 balsis. Un tā viņi, nu, un viņiem neinteresē pēc būtības tā problēma ir, kad ir tās ir partejisks intereses, bet tās nav valsts intereses. Valsts interesēs, kā es sākumā teicu, ir nodrošināt sabiedrībā pēc iespējas harmoniskāku un emocionāli drošāku vidi. Jā, bet atgriežoties tomēr pie tā pieminekļa, ja jūs sakāt, ka nevar uzglabāt tās skulptūras, jo tās vienkārši ir pārāk lielas,
ko tad ar viņām darīt? Kā tad notiks tā demontāža? Es neesmu to likumu pieņēmis. Vajag prasīt tiem, kas pieņēma to likumu. Viņi pieņēma to likumu, viņi, no viņiem arī jā... Es nerādu uz jums nekā. Nē, nu es kā? Es nepieņēmu. Nē, bet Latvijā ļoti vienkārši. Mēs ievēlējam cilvēkus tādā vai tādā līmenī, un mums jāprasa no viņiem atbildību. Mm-hmm. Viņiem ir tas ir sarežģīts lēmums, bet viņi pieņēmuši lēmumu, pieņēmuši likumu. Mm-hmm. Man par to nav jādomā, man nav jāsaka viņiem, kā tas ir jādara, lai viņi paši domā. Bet viņi šī brīdī gatavojās vēlēšanām un nogrūž to uz okupācijas muzeju, kurā ir cik darbinieki? No zem 10. Nu, ar demontāžu jau būs jānodarbojas gan neokupācijas muzejam, bet vietējai pašvaldībai, tātad Rīgas pašvaldībai tomēr būs jārisina. Nu, un tad arī līdz ar to, jebkurai citai pašvaldībai, mm-hmm. es nedomāju, ka tagad šī situācijā, kad ceļās energoresursu cenas, ja mēs skatāmies tīri tā no finansiālā viedokļa, jebkura pašvaldība to uztver, ja tas prasa lielus līdzekļus, tas ir pietiekams liels sloks būt jebkurai pašvaldībai. Mm-hmm. Ņemot Jālīne. Es gribēju tikai piebilst, jā, kad arī es varu piekrist, ka šis te lēmums tika pieņemts ļoti, ļoti ātri. Un skaidrs arī, ka lasot šo te likumprojektu, tur ir ļoti daudz, ko varētu vēl piebilst un kā to papildināt. Bet es arī gribēju teikt to, ka arī izvērtējot šos te objektus, nu, teiksim, mākslinieciskā vērtība ir viens, bet tiešām šiem te publiskiem mākslas objektiem ir ļoti daudz citi konteksti, un līdz ar to man liekas, ka tas pareizais ceļš būtu tiešām piesaistīt pēc iespējas dažādāku profilu speciālistus, kā īstenībā Igors teica Domburu diskusijā, kur viņš minēja gan atmiņu pētniekus, antropologus, vēsturniekus, mākslas vēsturniekus, un tad kopā sanākot, man liekas, tur varētu nonākt pie labākā gala rezultāta. Tas būtu arī demokrātijas labajās tradīcijās. Mm-hmm. Kaut kā nedarīt to kaut kur ļoti slēgtā, necaurskatāmā, vai ne to apspriež un nerisināt. Bet tiešām nu, varbūt iesaistīt cilvēkus, kuriem ir kompetences viedoklis. Es varbūt, ja drīkstu ļoti ātri arī par vietas turpmāko likteni, piekrītu Kristapam par iespējamo risku, ka tur var... piemiņas pasākumi kaut kādi spontāni vai mazāk spontāni arī notikt turpmāk, bet nevis piknika veidā, es domāju, ka pastāv iespēja, ka nesīs ziedus, ja? Tāpat uz parku. Un ko darīs Rīgas doma tādā gadījumā laikam norobežos un teiks, ka parks ir nedrošs, kā tas bija šogad. Ja? Attiecīgi ir jādomā no šī viedokļa arī, jo tas, ka tur vairs nav šī ideoloģiski noslogotā objekta, nenozīmē, ka visi cilvēki, kuri tur iepriekš ir pulcējušies un kuriem šis objekts ir un būs kulta statusā pat pēc nojaušanas, ka viņi nenāks tā vajadzība nākt un to piemiņu noperformēt, tā saglabāsies. Jautājums, vai viņi dosies uz kādām citām iespējamām vietām jā, nolikt dziedus, nezinu, bet pastāv iespēja, ka kāds... Tas būs atkarīgs arī no tiem iespējamiem organizētājiem. Jā. Bet jāpatur prātā, ka ja tas būs parks, nevaram izslēgt, ka tur būs arī piemiņas pasākumi ar vai bez pašvaldības saskaņojuma. Mūsu saruna pamazām tuvojas noslēgumam un uz atvadām, sakot jums lielu paldies par to, es gribētu uzdot pēdējo jautājumu, vai ir kaut kas, bet ar īsu atbildi, vai ir kaut kas, ko mēs no šīs situācijas ap uzvaras parka pieminekli varam mācīties? Kristap. Nē, nu, ja mēs pieņemam, ka mēs mācāmies no visu, ko mēs savā dzīvē darām, tad, protams, no jebkurā situācijā es kaut ko varam izlobīt. Es redzu, tur ir daudz visādas kļūdas, un pēc būtības tā lielākā kļūda ir nespēja prognozēt kaut kādu sabiedrības reakciju no valsts institūciju puses. Un arī pieļaujot kļūdas, piemēram, nu, novācot ziedus, tur, nu, ja ir atļauts nolikt ziedus, tad kāpēc viņi pēc divām stundām vai četrām jāvāca traktornos? Katrā gadījumā es redzu to problēmu, ka teiksim, valsts teiksim, vadītāji nemāk komunicēt ar sabiedrību un nemāk prognozēt sabiedrības viedokli. Tas ir tas, ko es iemācījies vai... Sapratis. Paldies, Igor. Manuprāt, šis veids, kā mēs virzāmies uz to demontāžu, liecina, ka nemākam vai negribam domāt pāris soļus uz priekšu.
Es to ļoti skaidri redzēju, piemēram, aprīlī, kad visa uzmanība tika fokusēta uz juridiskiem mehānismiem, kā attiecīgi, kas ir jādara ar to līgumu, jā, kā viņu var denoncēt, lai, lai tas būtu iespējams, bet netika domāts par kaut kādiem pārējiem faktoriem, arī riska faktoriem. Nu, un es nezinu, bet es ceru, ka šī tomēr prospektīva domāšana un kaut kāda modelēšana, kā tas viss var izvērsties, to starp drošības aspektā, nu, ka tomēr par to arī tiek domāts mūsu jā, politiskās šķiras un, un attiecīgi atbildīgo dienestu ietvaros. Paldies, Līna. Piekrītot jau, ko teica abi pārējie kungi, es varētu teikt, jā, ka varbūt no šīs situācijas mēs varētu mācīties, kā neaizlaist lietas līdz tik tālu, ka tās, nu, tas vienīgais veids, kā ar to tikt galā, ir šis te, nu, kaut kāds simboliskais izlādes akts, kas ir nograušana, demontāža, bet varbūt kaut kā domāt ātrāk par to, kādā veidā mēs varējām kaut kā pārkontekstualizēt šo, šīta pieminekļa vēstījumu un neaizlaist šos te rituālus, kas norisinājas ap šo pieminekli nu, līdz tādai galējai situācijai un pašplūsmā. Jā. Paldies, Māra. Ko mēs varam mācīties? Nu, man ir tikai šobrīd viena doma šai karstumā. Darīt lietas savlaicīgi. Arī tad, ja tās ir ļoti nepatīkamas. Un ne, arī nepatīkams lēmums mēģināt pieņemt saulaicīgi. Un tad varbūt arī tas skaidrojums, teiksim, sabiedrībai un saruna ar sabiedrību. Varbūt, viņi varbūt varētu būt asāka, bet, bet man liekas, ka tad, viņi, tad tik un tā tā dos labāku rezultātu. Paldies, paldies maniem sarunas biedriem, Latvijas Nacionālā mākslas muzeja direktorei Mārai Lācei, mākslas zinātniecei un Latvijas Nacionālā mākslas muzeja izstāžu kuratorei Līnai Birzakai Priekulē, filozofam Igoram Gubenko un tēlniekam Kristapam Gulbim. Paldies par šo sarunu un uz tikšanos citās sarunās.